piemēru par to, kā mazo pacientu tuvinieki krievu valodas nezināšanas dēļ vēršas pret jaunajiem ārstiem, Martai Celmiņai ir daudz. Viņa ir miega medicīnas speciālisti bērnu slimnīcas epilepsijas un miega medicīnas centrā. Brīvi runā angliski, pieredzi gūsi daudz rietumvalstu labākajās klīnikās, taču ar to daudzu pacientu tuviniekiem ir par maz, jo ārste slikti runā krieviski. Man ir briesmīgs akcents, man ir diezgan lauzīta krievu valoda, bet es centos pēc labākās sirdsapziņas. Bija vārds, ko es nemācēju pateikt, tāpēc šo vārdu pateicu latviešu valodā un mēģināju vēl ar žestiem parādīt, uz ko šī māte sadusmojas un pateica, viņa tad latviešu jezik uževot zģes. Marta Celmiņa stāsta, viņa krieviski saprot, taču nevar izteikties. Tāpēc situācijas, kad pret viņu tiek vērsta pat agresija, ir nepieņemami bieži. Pat ja ārstēšanas norādījumus bērnu vecāki ir sapratuši. Sarunas beigās šis pacienta tēvs aizgāja dusmīgi man uzkliedza ruski jezikuči. Jāņem vairāk, kā lielākā daļa jauno ārstu ir auguši un mācījušies neatkarīgas un brīvas Latvijas laikā. Tas nozīmē, ka viņu saziņa ir bijusi latviešu valodā. Tas nozīmē, ka visa literatūra, medicīna, vadlīnijas, konferences, viss, kas medicīnā nepieciešams, lai mēs spētu sniegt labāko saviem pacientiem, ir angļu valodā. Marta stāsta, ka līdzīgā situācijā ir daudzi viņas kolēģi. Daži šī iemesla dēļ izvēlas darbu ārpus Latvijas. To apstiprina arī Jauno ārstu asociācijas priekšsēdētājs Jānis Vētra. Tā tendence, kur mēs redzam ienākot aizvien tai paaudzē, kas nerunā krieviski un sastopoties ar to, pacientu daudzumu, kas nerunā latviski, tā šķēre kļūst aizvien lielāka un lielāka. Vētra norāda, valodas bariera var radīt kļūdas ārstēšanā, tāpēc izlikties, ka šādas problēmas nav, ilgi nevarēs. Iespējams, jau tagad jāsāk meklēt tulkus. Ārzemēs arī tas bieži vien tiek risināts tā, ka tas ir kaut kāds pakalpojums, par kuru pēc tam pats pacients sedz šīs te izmaksas. Bērnu slimnīcā uzsver, ka situāciju apzinās un nostājas ārstu pusē. Krievvalodīgie pacienti pirms ambulatorās vizītes tiek brīdināti par ārsta saziņas valodu. Lai gan ideāla risinājuma pagaidām nesot, taču jauno ārstu profesionalitātei ir priekšroka iepretim viņu prasmei sazināties krieviski. Ja šādi gadījumi pieaugs, iespējams mums būs jādomā par kādu tulku, profesionālu tulku piesaisti, ja mēs netiksim galā pašu spēkiem. Šobrīd mēs tiešām tiekam galā pašu spēkiem. Arī Stradiņa slimnīcā norāda galvenā prasība būt profesionālim. Neatliekamajā palīdzībā līdz šim allaži atradies kāds, kurš ar pacientu krīzes situācijā runā viņam saprotamā valodā. Savukārt pierakstoties ambulatori, pacienti tiek brīdināti, ja ārsts nerunā krieviski. Mūsu novērumi rāda, ka šajos gadījumos tiek ņemti līdz ģimenes locekļi, kas šajā gadījumā strādā kā tulki, kas labi orientējās abās valodās. Austrum slimnīcā uz šo jautājumu izvēlas atbildēt rakstiski norādot, ka, ja atsevišķos gadījumos rodas problēmas valodas dēļ, tās tiek risinātas individuāli atkarībā no konkrētās situācijas. Zandozola Balodīņu uz Graudiņš, Latvijas televīzija.